Visi četri. Sākās filmēšana. Gunča pirotehniķis dublis viens. Tev garšo? Jā. Atgāp! Ui. Riktīgi labi izsatās. Tagad. Nevar redzēt. Jā, nevar. Es jau nevar redzēt. Man ir mēzglis. Ar tu smalti? Dzirdēju! Viņi pūšās vēl? Viņi vēl vairāk uzpūtās tikko. Nu tev vēl viens metriens nosprāk. Tur ir Elīna. Efrenki ir sieva? Pazīsti, jā? Pīs, dēk kas? Kā viņi uzpūtas? Skaties, ka rokās neuzsprāk.